Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums galvenokārt valsts centrālajā daļā, kā arī Latgales dienvidos sabiezējusi migla un tur redzamība pasliktinājusies no 100 līdz 300 metriem. Nokrišņu šobrīd nav un gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz 3 grādiem, Kurzemes piekrastē līdz 6-8 grādiem, bet vietām Vidzemes augstienē šobrīd gaisa temperatūra pazeminājusies līdz -1, -2 grādiem. Bet dienas laikā daudz vietas ar mākoņiem uzspīdēs saule, vietām ir gaidāmi nokrišņi, tas būs pavisam neliels īslaicīgs lietus. Dienā valdošais būs lēns līdz mērens, dienvidu puses vējš un dienā gaisa temperatūra šodien būs robežās no 8 līdz 13 grādiem. Rīgā šobrīd +4 grādi, rīts ar nelielu mākoņu daudzumu nokrišņu nav, bet dienā uzspīdēs saule vakarpusē gan mākoņu daudzums palielināsies un arī ir iespējams neliels lietus. Dienā Rīgā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 8-11 grādiem. Pareizais laiks 7 un 2 minūtes.